Saeimas deputātiem šodien divas pieturas. Sākumā pie lidostas, pēcāk arī Rīgas centrālā stacija. Mēs komisijā 14 sēdes esam klausījušies, kādas izmaiņas projektā, 116 izmaiņas bijušas plānošanā, projektēšanā vai prasībās, ja, kas nākošanā no arī reāli. Nu, mēs redzam tās sekas šīm te prasībām, sekas, kas ir notikušas gan projektēšanas fāzē, gan arī būvniecības fāzē. Komisijas vadītājs atzīmēja, ka viņa ieskatā līdzīgā vizītē vajadzētu doties arī ministru prezidentei un finanšu ministram, lai labāk izprastu projekta situāciju. Abas lielās stacijas un tām blakus esošie objekti pagaidām ir vienīgie Rail Baltica būvlaukumi, kuros Latvijā norit aktīva būvniecība. Un galvenās problēmas tajos saistītas ar finansējumu trūkumu, jo Eiropas komisija pateikusi, ka tās prioritāte ir pamata trase. Konkrēti centrālā stacija degošākā sāpa ir tas, ko jūs redzat manais mukurs, principā pabeigt šo te dienvidu daļu, lai mēs varam novirzīt esošo dzelzceļa satiksmi uz šo te pusi. Attiecīgi mums ir jānodod eksploatācijā šī te pirmā stacijas kārta. Attiecīgi mums ir jāuzliek jumts, viss telpas, jāpriko tā, lai pasažieri tur var izmantot un pilnvērtīgi izmantot šo te vilcienu satiksmi, iekāpšanu vilcienā, visus eskalators, vispārējo. Principā tam minimālākajam apjomam, ko mēs šim skatāmies, ir nepieciešams 114 miljonu eiro. Tieši tāda pati finansiāla problēma ir arī pie lidostas. Konkrēti šeit stacijas daļā pirmās kārtas būvdarbi ir pabeigti un, kā redzam, manais muguras pagaidām darbi neturpinās, jo vienkārši nav naudas. Pieejamais finansējums darbus vismaz kādu laiku ļauj turpināt tālāk no lidostas stacijas. Taču, lai visu izdarītu līdz galam, trūkst vairāk nekā 200 miljonu eiro. Turklāt te nav ierēķināts inflācijas radītais sadārdzinājums. Tā kā naudas turpmākiem darbiem konkrēti stacijas daļā nav, sākt domāt arī par projektu iekonservēšanu uz ziemu. Tie ir sasalums un atkustnes pēc tam, jūs jau zināt, kā ūdens iedarbojās. Tāpēc nedrīkst kavēties, mēs ļoti gaidām no pasūtītāja šo instrukciju, lai varētu sākt būvdarbus. Mēs darīsim to, ko mums uzdos, bet, protams, mēs uzskatām būt daudz liederīgāk turpināt būvdarbus un netērēt naudu lieki par konservāciju. Lai atrastu papildu līdzekļus, ko novirzīt staciju izbūvei, mēģinās pārdalīt citiem projektiem paredzēto Eiropas Savienības naudu. Taču arī šajā gadījumā visdrīzāk nepietiks visam, kam nepieciešams. Krišs Kairis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.